Lai gan Marka Rotko mākslas centra zāles joprojām ir slēgtas apmeklētājiem, centra darbinieki ir raduši citus risinājumus, lai pilsētas iedzīvotājiem un viesiem piedāvātu interesantus mākslas darbus. Pavisam nesen pilsētas iestāžu skatlogos tika izstādīti dažādi keramikas darbi, kas radīti keramikas simpoziju un biennāļu ietvaros un iekļauti Rotko centra kolekcijā. Sankt-Pēterburgas keramikas Anastasijas Čarinas mākslas darbu grupa Augusts pašlaik ir eksponēta Daugavpils novada kultūras centra vārpa skatlogā. Šī mini izstāde būs apskatāma līdz marta beigām. Savukārt Daugavpils turisma informācijas centra skatlogā vienkopus apskatāmi 5 keramika darbi. Bez tam Marka Rotko mākslas centrs turpina sarunas arī ar citām iestādēm, kur varētu izvietot iepriekšējo gadu laikā radītos mākslas darbus. Šobrīd, kad mēs nevaram apmeklētājus uzaicināt pie sevis uz Rotko centru, mēs gribam parādīt to kolekciju, kas mums ir uzkrājusies gadu laikā jau 8. Gads kopš Rotko centra pastāvēšanas, un mums ir tiešām ļoti apjomīga kolekcija, kuru gribētos arī parādīt. Ne tikai mūsu pašu centra telpās, bet arī ārpus. Sarunas mums notiek tā, ka iespējams drīzumā tiks papildinātas arī citas iestādes logi. Aktīvs darbs norit arī Rotko centra iekšpusē, kur tiek pabeigta A sektora atjaunošana. Līdz šim šis sektors bija pilnībā veltīts abstraktā ekspresionisma meistra dzīvei un daļradei, bet tagad koncepcija nedaudz izmainījās. Izmantojot krājumus, daļa no telpām atspoguļos paša centra mākslas dzīvi kopš tā atvēršanas. Vienlaikus sektorā tika pārkrāsotas sienas, uzlabots apgaismojums un citi darbi. Šeit ir mākslinieki, kuri ir pasaules slavu ieguvuši Daugavpilī dzimušie mākslinieki. Tie ir mūsu pirmo simpoziju dalībnieki. Tie ir cilvēki, pateicoties, kuriem Rotko centrs vispār ir spējis pastāvēt un iepirkt mākslas darbus. Uzturēt izstāžu telpas un uzturēt šīs te izstādes. Šobrīd ir izsludināta pieteikšanās dalībai Latgales reģiona mākslinieku konkursa izstādē Legalizētās fantāzijas. Lai pieteiktos dalībai šajā izstādē, ir jāizpilda pieteikuma veidlapa un līdz 10. Martam jānosūta to uz elektronisko pasta adresu rotkocentrs@gmail.com, pievienojot darbu fotogrāfijas. Izstādes norise ir plānota no 2021. Gada 16. Aprīļa līdz 13. Jūnijam. Centra darbinieki cer, ka pēc dažiem mēnešiem robežojumi tiks atviegloti un mākslas cienītājiem būs iespēja aplūkot šo un citas ekspozīcijas. Plašāka informācija pieejama Rotko centra tīmekļa vietnē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.